Čau, kārtējā sērija, kur notiekās, jā. Nu, es kausēju vasku darbā, tāpēc man te višķiņ rokas netīrs, jā. Es ļoti atvainojos par to. Bet, rekur, jā, bija saldu uz uzņēmumu, kas, rekur, taisa šitos te. Višķiņ apslims esmu, nu, tā diezgan normāls augstējies esmu. Bet, var uztaisīt šitā uzkniedēt vadiem galvas, ja lielajiem galvenajiem mums vadiem, kur mums viņi vienosies pie aklimatoriem klāt, mēs uzreiz uztaisim mums šitā profesionāla galvas, pie kur uzlikām arī termo šito, jā, elektroservis, saldu veikals, tur čaļi ir līmenī, baigā tēma, paldies, riktīgi super, viss lēmu, pie kur arī motoram, kas ir lielās, rekur tādiem vadiem, ja? Tur tāds arī smuk uzklīm. Un tāds kaut kāds aparāts ar viņu, kur uzmauk šitā virsū. Katrā ziņā ir ko darīt. Fīrējos, ņemos, nu kaut kā tā. Var pastīties, kā es te fīrējos. Vats nolikts. Kas mums ar vadiem? Skalasties. Vats ir vienkāršākā un tāpat laikā viena no sarežģītākajām tēmām. Redzi, kas notiek vispār elektroinstalācijas industrijā pēdējos 15 gadus? Vieši brutāli notiek sacensība, kurš uztaisīs sliktākus komponentus. Un līdz ar to, vairs nav tā, ka 90. Ka varēja ieiet un nopirkt vienkārši jebkurā veikalā labu vadu. Tagad, piemēram, ja tu ieies celtniecības veikalā, tur priekš laivas nav vispār neviena vada. Nav neviena. Pat nemēģiniet. Nekas jums nesanāks. Respektīvi, tagad par tādām vienkāršākām lietām, kā izvēlēties vadu. Tad, kad mēs esam sarēķinājuši, cik mūsu visi patērētāji laivā patērēs, un pārēķinājuši to visu uz ampēriem, tad mēs varam ķerties pie tabulas. Tabulas jūs atradīsiet internetā, kurā ir vada diametrs, šķērsgriezums, un attiecīgi, cik ampērs viņš var izturēt. Un te sāksies tūlīt sarežģītais. Šie ampēri ir maksimālie ampēri šiem šķērsgriezumam. Patiesībā, jo garāks vats, jo šis cipars ir mazāks. Ja? Šis cipars ir norādīts uz vienu metru. Un cik viņš dilst uz katru metru? Tas vairs nav tik vienkārši. Dilums tiek, nevis nu, dilums, bet strāvas kritums, tiek rēķināts pēc sarežģītas formulas, kurā ir gan spriegums, gan vada diametrs, gan konkrētais strāvas stiprums. Jā. Kamēr mēs strādājam ar vadiem līdz 3 metriem garumā, mums principā nav pa ko satraukties. Tad, kad mēs jau strādājam ar vadiem 10 metru garumā, nu mums jau ir stipri jādomā, ko mēs darām. Ja? Ir vienkārši ceļš, kā to risināt. Vienkārši neizmantojam maksimālos šos parametrus. Ja? Piemēram, ja mēs sarēķinājām, ka mums vajag
25 ampērus. Mēs neizmantojam divnieku. Ja? Mēs paņemam un izmantojam, piemēram, četrnieku. Ja? Lai mums paliek rezerve. Lai mums ir rezerve. Ja? Pretējā gadījumā jums nāksies sēdēt, nu, internetā ir sastopami šie kalkulātori daudzās mājaslapās. Vai nu jūs katru vadu bakstat iekšā un rēķinat, vai nu jūs vienkārši ņemat ar rezervi. Ražotājiem, jā, tiem ir jāsēž un jārēķina bez variantiem. Jūs savām vajadzībām vienkārši ņemat vadus ar rezervi. Jā? Mielāks un mīrs. Tālāk par pašiem vadiem. Tātad Eiropā ir pieņemts šis apzīmējums kvadrātu milimetri. Daudz cilvēki ir sapirkušies visādas amerikāņu spēļu, manas tajā skaitā arī tu savu elektromotoru, kur vadu diametrs ir norādīts citās mērvienībās. AWG, tas ir amerikāņu standarts. Īstenībā nekas tur sarežģīts nav. Vienkārši tas standarts ir jāpārrēķina uz kvadrātmilimetriem. Un jūs varat lietot mierīgi Eiropas vadus. Kāpēc es tev to stāstu? Tāpēc, ka man šausmīgi daudz cilvēku nāk un prasa tieši AVG standarta vadus. Mums viņi ir veikalā. Tik savādāks tas standarts ir. Ja? Jā. Īstenībā, nu, piemēram, mums populārākais izmērs, jā, tur 16 AWG, tas būs 1,3 mm, nu tātad Eiropas standartā pretī būs 1,5 kvadrāta milimetra vats. Un pēc šādas tabuliņas tu var paņemt un pārreikināt jebkuru vadu uz Eiropas standartu. Nākamais vakars. Tikko iestūmām laivu blakus. Garāžā tur ir manējām blakus pie salvi iestūmām. Viņš bišķiņi palīdzēs mums ar ventināšanu. Te ir ciet pie salvi. Tur ir to dulo voliķi. Ieiesim. Jā. Filmē nedrīkšē. Lūk, raids. Un te ir salvis. Salvi? Nedrīkst filmēt man. Nedrīkst tev filmēt? Ko tev? Kāpēc? Nevajadz. Labi, labi. Nu, būs tāpat jau jāfilmējās. Nav jau variāta salva. Piedošana. Bet šis ir mūsu neizterstē. Rekur. Čals. Viss izdarīs un uztaisīs, ko vajag. Iedot tikai rasējums. Kosmas kuģi uzbliezīs arī. Tev jau nav rasējums. Mums te vajag rekur salvis zāģē. Kleksē. Mums vajag piekabē, re, kur es esmu nopirkts ruļus. Viņai pāpakš ir tie ruļi. Es gribu vēl divus priekšā, lai te ir. Šitam. Šitam un tur, lai ir tā. Nu tā forši. Dzirkstels. Lēts man sadedzināja kamerai. Tikko savām dzirkstelēm. Ar tavām dzirkstelēm. Vecīt, lēts maksāja aļi kā 3 eiro. Nu? Es tā kā gribētu kompensāciju. Morālu arī? Morālu. Jā. Morāla kompensācijas vēlos par šito. Nebūs. Diemžēl tev. 7 eiro izpausmē. Nu parādi, kādas tu 4 tos uztaisīji, ja? Jā, paši, šos te. Piekabē. Parādīsim. Tāds paši tikai savādām. Nekur piekabē ir tā, te ir tie roļi, re? Man ir 7 ruļi priekšā. Un tur apakšā. 7? Jā. Uz ko balstās no centrifugas. Jā, jā, bet tie riteņi, bet cēna riteņi cik ir? 4. 4. Jā, cik ir?
6. Bet sāna riteņi jau tur tikai lai nesvarās. Nu jā. Ko tad izlūzīs sāna? Nu var, nu neteču, es ne, nu labi, būs tā, būs tā. Kruči, tie divi pa apakšu vēl un vēl būs, tevi ir 4. Man ir 4 sāna un 7. Kas nav izlūzis, man ir smagāk. Jā, būs labi, jā. Kā filmēt man šitos te piefilmējumus? Cik ir sešanieks tas metā? Nē, nē. Ei, nē. Tas kaut kāds tev vurce ir? Kas? Burkāns vurce? Nē. Tas bija vienkārši kaut kas, wow. Vienkārši precīti respekti, es nedomāju, ka burkāns tā ir metāli. Vienkārši paņēja. Labs. Ir jānopērts. Labi. Mēs parādīsim vēl vienu, bet viņš ir kaut kāds sešinieks, ne? Vai sirdā ielikt tik vienu? Tagad tāpēc... ražošana. Nu, tas ir piecinieki. Piecinieki. Vienkārši vienu soli izēd burkāns. Nereāli. Es tāpēc viņš ir man mīļākais instruments. Burkāns ir mans pats mīļākais instruments. Nu šitā darbiņa, jā. Tas ir tikai pie piekabītes. Viens vakars aiziet šitā, jā. Tā viņš ir. Vēl interesantākais tas, ka ir cilvēki, kas ir pārliecināti, ka AWG amerikāņu standarta vadi noteikti ir labāk par Eiropas vadiem. Nu, absolūti tā nav taisnība. Vienkārši tas ir, nu, tā kā metri un pēdas, vienkārši citas mērvienības, jā. Nu, nevajag to mēģināt pārvēst kaut kādās citos iedzienos. Respektīvi tālāk par pašiem vadiem, tad, kad mēs esam izvēlējušies pareizo vadu diametru, sarēķinājuši, cik gārus mums vajag tos vadus, jā? Tikai tanī brīdī mēs dodamies viņus pirkt, un nevis otrādāk, ka jūs atnākat uz veikalu, un mēs sākam šeit zīmēt kaut kādas laivu schēmas, un mēģināt saprast vispār, pēc kā jūs esat atnācis. Respektīvi, par vadiem. Kāpēc es teicu, kāpēc jūs nevarat celtniecības veikalā nopirkt vadus, kas ir derīgi laivai? Tādēļ, kad laivu industrijā mēs izmantojam alvotos vadus. Alvots vads kalpo nesalīdzināmi ilgāk par nealvotu vadu. Tad es to, jā. Vēl jo vairāk. Materiāls, no kā ir izgatavoti vadi. Ļoti īstenībā daudz ir tehnoloģijas, pēc kurām izgatavo vadus. Man ir bijuši gadījumi, kad cilvēks nopērka, teiksim tā, elektrotehnikas veikalā vadus, kas pēc 3 gadiem ir pārvērtušies pulverī. Ja? Mm. Savukārt, otra galējība mums stāv ostā 35 gadu veca motorjahta, uz kuras stāv amerikāņi šādi alvotie vadi. Un viņiem nav nevainas līdz pat šai dienai. Perfekti viss strādā. Nu, teiksim tā. Kas notiek ar šiem vadiem?
ja jūs esat nopietni sliktu vadu, tad katru pavasari jūs sēžat, mainat kaut kādus uzgaļus, kaut ko tīrat, mainat pa vienam, pa diviem vadiem, tā vietā vienkārši, lai iekāptu un braukt makšķerīt. Jā, tā gan taisnība, jā. Un parasti šie pirkumi notiek tādā, pēc tāda principa, ka tuvējā veikalā bija kaut kāds vads. Nu, kaut kā, vienkārši vads. Vadiem īstenībā, lai teiksim, cilvēki saprast, ir kaudze ar parametriem un standartiem. Kaudze vienkārši. Kaudz, nevis kāds. Piemēram, šis te ir ne tikai alvots, viņš ir arī silikona apvalkā. Ko šis apvalks dod? Piemēram, re, kur ir silikona apvalki. Šie apvalki dod to, kad šos vadus var eksploatēt ļoti zemās temperatūrās. Es saprotu, ka mēs laivu neeksploatēsim pie mīnus 60 grādiem. Tik trak, ne? Bet šim cipariņam pretī komplektā nāk ilgmūžība. Šis vads kalpos ļoti ilgi. Tāpat, nu, ja kādam interesē, protams, arī vadiem ir savi ISO standarti. Ja kādam interesē, pie mums var pasūtīt arī militārā standarta vadus. Ir vēl dulāti, jā? Jā, ir vēl, protams, tās cenas vairs nav pieejams vienkāršai laivbūvei, bet tas ir militāristu jautājums, lai viņi sev nopirktu pareizes, tādēļ viņi ir pieejami. Katrā ziņā nu, nevajag pirkt vadus bez uzrakstiem, vadus, kur jums veikalā nevar uzrādīt nekādus dokumentus, kam viņi ir domāti. Būs auzes tā. Auzes būs ļoti liels. Sākot no tā, ka vienkārši kaut kas nestrādās, beidzot ar to, ka kaut kas nodegs. Nu, tas par vadiem tā kā īsumā okidok. Būtu viss. Tā uzsil jau, jā? Tu vien tādu aplītu uzmetinājumu uzreiz jau uzsil. Pilnīgi, ka čurkst. Būs pa cietot, tad nevarēs neko regulēt. Tāds arī pēc tam nokrāsos būs labi. Iekabē būs labi. Izmantot savas muskuļas, man nācās. Tas būs kaut kur šeit. Nu, skaistumi. Es neredzu. Atkal būs jāpiepacē. Nu jā. Vai pāri asiņ. Gribas tā, lai smuki sēži virsū, tā piekada. Ar laivu sasēžās kopā tā, kad vēl kaut ir jāamortizē. Laivas piekabes amortizācijai, ja? Nevajag būt starpā šeit vēl amortizācijai starp ruļiem, vai kā te visam jābūt tā. Tāpēc mēs visu tā liekam, ka visam jābūt tik klāt, re, kur. Re, ka būs vēl viens rulis, un tad te priekšā vēl viens. Daudz ruļi. Mēs āli pagaidām viss izdodās. Viti, nenormāli labi visi. Malcam. Tā kā mēs dodam virsū. Tā. Viņš nebūs uzpult. Nav naudu, Mārtiņ, tādi. Nu, nav naudu visam. Nevar visam.
Es augstāk piemetināju. Jā. Mīr, gatavs, ne? Paldies. Aplaus jums, aplaus mums. Šovakar stumjam apakaļ uz garāžu un tā arī šī vakars būs beidzies ar laivu. Ir kā ir, bet šodien man ir jāizvelk laiva uz rūpnīcu pie čaļiem. Viņi man nogriezīs maliņu. Mēs paši nogriezīsim to maliņu, bet tur būs to vieglāk izdarīt. Un tādas jāpiespicē laivai vienu otru detaļiņu. Aizlaižam uz rūpnīcu, vēl pie zēniem. Kā man riebi ziem nepatīk. Tiešām nepatīk. Visu laiku tumšs, tā kā alā. Kā ir kaut kādi 4 pulkstenis, tā ir tā kā alā. Visu laiku tumšs. Ieiešu garāžā, tūlīt fiksi. Tā, atslēgšu. Kas man te notiek? Atslēgšu garāžu. Kas te ir? Vēl sprāvs, nu? Neslēgsies tu man. Nu jā, salsi bijis man jau te. Kaut ko man te salsi bijis. Jāieiet būs pie salvja blakus. Jāiesim pie salvja. Es paprasīšu viņam štropītes divas. Un tur aizmugurē vēl nav štropītes. O, beidzot atslēdzēt durvis arī. Nu, o, iesim iekšā. Tā. Re, kur viss smuk ir sagatavots. Nekā. Viss ir izņemts ārā, viss ir sagatavots. Un vienīgā vieta, kas jānotapkauto. Nu, ar šito te jāpārstrādā. Tur iekšā. Pārējais viss tur mums elektronikas viss ir. Es pielīmēšu klāt vākus tagad, lai man neaizpūš braucot. Un paprasīšu salvim. Un paprasīšu salvim, vai viņš nevar iedot man kaut kādu štropītu šitā aizmugurē. Čaļi, laivas štropējot, vēl viens svarīgs fintiņš, parādīšu jums. Lūk šita te, skatāmies, ir izvērts caur tejiem un purnu mēs velkam uz leju. Ir jābūt štropē, ka viņi aiziet uz leju. Mēs pat taisno, ja šeit pielikt, pat taisno, mums vedot lākāt pēc tam purnus. Viņš ceļās augšā purnus, lielā svarā un daudzās, ja? Bet, lai to novērstu, mēs paņemam un caur kaut kurien izvelk šitā piekabē varam lūk šeit, ja? Citam ir caur kaut vai šo stīpu, un tad šeit, ja? Caur tejien, un tad augšā, un tad pievelkam, un tad purns ir uz leju. Ja? Es redzu, ka es esmu redzējis, ka daudzi piekabīni tikai šeit, jums baigi lēkā purns, jūs to neredzat, bet braucot tā nevajag, ja? Tas tāds fintiņš. Kas tas aizlīmējis? Šitā teja ciet. Domāju, ka tik, cik man tur jāaizbrauc. Tik, cik man tur jāaizbrauc, būs labi. Es lēnām braukšu arī. Bet jā, iekabē viss apdrošināšana pasūtīt. Te, kur baigi labais tankam aizmugurē numurs, šitāds te ir. 9-1. Ap iekabēji bez izvēles. Nākamais uzreiz numurs bija šitāds. Kruti, ne? 9-1 un tur arī 9-1. Tas mans dzimšanas gads. Pirmais laidiens laiviņai. Uz kaut kurien. Ārpus šitās garāžas. Nu, tas, ka viņi atved arī no citas vietas, bet... Dodam virsū. Viss ir piekabināts, vekur. Smuki. Laižam. Trešais dubuls aiziet. Kat. Hops. Tomiņš. Visā godībā. Sveiki. Tomiņš. Visā godībā. Un šeit, kas tad tas? Uļaļā, lielākā garāžā uz arī smukāk. Un šitā te būs ķīpsalā izstādē. Varēs iet apkārt un skatīties.
Ej, tu nos! Kas pa bolts? Aizlīmēts ar skočums ir. Tā ir atspērs šai vīdi, lai viņi tur paliek. Iekšā jāliec. Nē, es pušu vēršu prom. Es viņu redzēju arī garāžā. Lai viņi tur paliek. Es zināšu, ka tur tāda ir. Savādāk, es būtu kaut ko nolicis un nezinātu. Tā. Tā arī. Dzēkā aizlīmē viss tie. Tomi. Tagad nogriezīsim to maliņu, ja? Obligāti. Ja? Dodam virsu? Dodam virsu. Galvenais, galvenais priekšnieks atnāks parādīja, kā te ir. Jā, šitā mums jāņem nost maliņu. Jā. Šitas ir bišķi platāks tomēr. Es jums tāpēc saku, šitā ir lielākā. Šī ir pat labākā. Fendere? Fendere, ne? Tu mēģināji ar skoču uzmaukuņu? Jā, izaicinājums. Nē. Skočs lielāks šis ir. Mums vispār pat nevajag griestis šitās. Ne, kaut kāds 5 mm tikai, ne? Jā. Jā, man redz, kā tev divas mīli, ko? Smuka, ne? Ne? Mīli, brāt, skaisti šitā. Rītīgi Ņiger šitā šļūnska, ne? Ņiger šļūnska. Ņiger šļūnska, vot tā ir tēma. Tā ir tā Fender saucamā, ko liek apkārt laivai. Pa bortiņu iestat tādu apkārt melnu. Nekur. Bet lai viņu uzliktu, ir jānogriež pareizi tas burtiņš. Tāpēc to viņš tur uzcītīgi kaut ko viņš tur mēģi. Tāda laivā, mamīt. Tā kā tu teici, ja mammu? Mamīt jāuzpucē. Redzat, tieši tāda pati kā man, tikai jau mamīt 3 gadus ēterā. Ne? Un tev nav, bet kad tu tapsēs mīksto salonu, skatītāji prasa. Nekad. Nekad tu atbildes skatītājiem, nekad. Galvenais, lai rums ir iekšā bardačokā. Ja? Tas gan pārējais. Jā. Bet kā tu te tagad, bišķi pārtaisīs tagad, jā? Ja? Kaut ko, jā. Nākšā sērija pavasarī, jā? Ja? 1. maijā. 1. maijā un pastīsimies, kā Rīnis būs pastrādājis un arī savu, lai viņi pārķūnējas. Mēs ar Tomiņu dodamies pēc putām. Tāda, jā. Ar marķieru jāapgriež tagad, jā. Jāapstaigā apkārt ar marķieru un tad griežam nost. Respekt, ar ko griezīsim, kaut kādu speciālu griežamo, jā. Flex. Jā. Nu ko, darbiņi ir paveikti, reku, Kaspars atdos man jaku. Kaspars atdos jaku, darbiņi paveikti, ko vajadzēja. Jā, vēl kapakaļ uz garāžu. Davai, Kasparu, paldies, jā? Ja? Čau, brālīt.